Kādēļ tu, ak, Dievs, mūs esi atstūmis uz mūžīgiem laikiem? Un kāpēc tavas dusmas kopā ar tavas ganības avīm? Piemini savus ļaudis, ko tu esi mantojis jau senos laikos, ko tu sev ar burtogu ieguvi, kā savu īpašuma daļu, kā tieši tev piederīgu tautu līdz ar Ciānas kalnu, kur tu mājo. Virzi savus soļus uz mūžīgajām drupām. Ienaidnieks visu ir sadragājis svētnīcā, tavi pretinieki redz. Tavā namā un uzstatījuši tur savus karogus kā uzvaras zīmes. Viņi liekas cirtuši kā tādi, kas meža biezoknī augstu cilā cirvjus, un šodien vēl viņi ar cirviem un kaukļiem sadauza tur izgrebtos izgreznojumus. Viņi meta uguni tavā svētnīcā, sagandēja līdz pamatiem tava vārda mājokli. Viņi nolēma savās sirdīs: iznīcināsim itin visus tā kunga mājokļus. Un viņi nodedzināja visas svētnīcas zemē, savas zīmes vairs neredzām. Nav vairs neviena pravieša, nav neviena pie mums, kas zinātu, cik ilgi vēl tas tā turpināsies. Cik ilgi, ak, Dievs, pretinieks vēl nievāsies, un vai ienaidnieks mūžīgi nopels tavu vārdu? Kāpēc tu atrauj savu roku, vēl savu labo roku no azotes laukā un iznīcini viņus? Tomēr Dievs ir mans ķēniņš no pirmatnes, kas dara savus glābēja darbus virs zemes. Tu esi sabangojis jūru ar savu spēku, sadragājis puķu galvas virs ūdens. Tu esi satriecis Leviatāna galvas un atdevis tās par barību tūkstneša zvēru pulkam. Tu esi licis izplūst avotiem un strautiem, bet tāpat tu esi licis izkāst neizsīkstošām upēm. Tev pieder diena un nakts, tu esi radījis gaismu un sauli. Tu esi novilcis robežas ap visu zemi, tu esi izveidojis vasaru un ziemu. Piemini to, ka ienaidnieks nievājis tevi, ak, kungs, un nelietīga tauta negodā likusi tavu vārdu. Nedod zvēram savas ūbeles dvēseli, savu cietēju pulku neaizmirsti nemūžam. Skaties uz tiem, kas ar tevi slēguši derību, jo visas zemes malas ir pilnas svara mācības, lai apspiestais neaiziet vīlies un apkaunots, lai zemais un nabaks slavē tavu vārdu. Celies, Dievs, aizstāvi savu lietu, piemini, ka bezprāši savā zemiskumā tevi nievā ikdienas. Neaizmirsti savu ienaidnieku necienīgo klaigāšanu, savu pretinieku trakošanu, kas nemitīgi pieaug savā